Brīvības partija pie varas bijusi jau divreiz, taču ne uz ilgu un nekad kā lielākā partija parlamentā. Neskatoties uz labajiem panākumiem šajās vēlēšanās, kas pat nedaudz pārspēja priekšvēlēšanu prognozes, turpmākās dienas Brīvības partijai nesolās būt vieglas. Lai izveidotu valdību, nāksies meklēt sabiedrotos. Austrijas kanclers Karls Nehamers, kas pārstāv otrās vietas ieguvēju, centriski labējo tautas partiju jau izteicies, ka Brīvības partijas līderis Herberts Kīkls ir pārāk radikāls, lai viņu atbalstītu kanclera amatā. Tāpēc priekšā sarežģītas koalīcijas sarunas. Vēlētājs šajās vēlēšanās uztrauc tie jautājumi, kas uztrauc vēlētājs visur. Protams, inflācija, kā attīstīsies Krievijas karš pret Ukrainu, eskalācija tuvajos austrumos. Cilvēks satrauc daudz jautājumu. Tāpēc ir svarīgi nodrošināt stabilitāti, kā arī būt politiski centriskiem, lai radikāļiem nebūtu izredžu. Pašu valsts pirmajā vietā. Tādēļ Kīkla pieeja gan stingrajiem migrācijas priekšlikumiem, gan ārpolitikai, kurai viņš pievērš mazāku vērību. Arī sabiedrību visvairāk uztrauc tieši iekšpolitiskie jautājumi, kā ekonomika un migrācija. Tāpēc uz to balstītā kampaņa Brīvības partijai nesusi lielu popularitāti. Man ir ļoti vienkāršs princips politikā. Austrijai jābūt pirmajā vietā. Dārgie draugi, ja jūs gribat kaut ko sasniegt, jums sevi ir jāierobežo. Man nav mērķis izglābt visu pasauli. Es to nemaz negribu. Brīvības partijai bijis noslēgts līgums ar Putina vienoto Krieviju, kurš kā partija apgalvo vairs nesot spēkā, tomēr Kīklam aizvien ir zināmas saiknes ar Maskavu. Viņš kritizējas pret valsti vērstās sankcijas un papildu atbalstu Ukrainai. Tāpēc izskan bažas par to, ja gadījumā Brīvības partija sev nodrošinās kanclera krēslu, Ungārijas premjers Viktors Orbāns sev Briselē iegūs vēl vienu sabiedroto. Paula Markusa, Latvijas televīzija.